Čau visiem, nu ko esmu pašvaldības policijas midzeklī, es esmu Rīgas austrumu izpildu direkcijā. Tie, kas skatījās iepriekšējā reportāžu, redzēja, ka viņi atveduši uz manu zemi atkritumus, ielika, nofotografēja un pēc tam aizveda kaut kur, nezinami kur, es saņemu vēstuli ar fotografiju un draudiem palielināt pa 3000 eiro man nodokļus. Baigi interesanta schēma, kā mani apspied. Jā, un ko mēs redzam? Telefons, ja? Ā, tur ir telefons, ja? Nu, tikt iekšā nav iespējams. Tas ir dīvaini. Jā, viņi vienkārši izsūta sodu. Kad uzvaniet lūdzu pa šo telefonu, tāpēc, ka es gribu turpināt filmēt, jā, uzvaniet vai nu pa šo telefonu, es tūlīt blakus uzlikšu, jā, un precizējiet, kā var pie viņiem tikt un aprunāties ar Pavlovu, jā, izpildu direktoru, Rīgas austrumu izpildu direkciju. Nu jā, nu baigi forši, jā. Vēlreiz es atkartošu tiem, kuri nezin, par ko iet runa. Šodien es saņēmu Rīgas austrumu izpildu direkcijas rakstu, jā, par nekustamu īpašumu sakartošanu. Un šeit ir uzrakstīts, ka mana īpašumā, jā, kur ir aptuveni 5 hektāri, jā, Jaņoga ielā, ir konstatēta piesārņota teritorija. Jā, un viņi atsūtījuši arī, un ja es nesakartošu, tad dabūšu divreiz lielāku nodokli par to, tas ir aptuveni 3000 eiro vairāk. Jā, es, protams, uzreiz izbraucu uz teritoriju, un jūs varēsiet paskatīties mana laika joslā, vot tāda bija fotografija, bet kad atbraucu, tur šos maisus un šī spaiņa vienkārši nebija. Jā, es domāju, ka iespējams moštieši sakarto mūsu teritorijas, jā, bet, nu, tas arī nebija absolūti nekādīgi iespējams, jo mēs pagājušajā rudenī jau visu to teritoriju sakartojām, un, nu, šie metaliskie spaiņi nevarēja tur stāvēt. Es domāju, ka viņi aiznesuši šos metalisko spaini, aiznesuši vienkārši tādēļ, lai tur neatstātu savus pirkstu nospiedumus. Un tāpēc, ka, nu, savādāka teiksim, risinājuma vai, nu, hipotezes es neredzu, jo, nu, kādēļ viņiem bija sakartot, vai kam bija nepieciešams, varbūt bomžiem, sakartot manu teritoriju. Jā, es saprastu, ja viņi sakartotu savu teritoriju. Jā. Nu, vai otrais risinājums, pašvaldības, tā, Rīgas dome brauc un sakarto arī privātu teritoriju. Bet, nu, diemžēl, es tagad tikt iekšā nevaru. Jā, es mēģināšu varbūt apiet apkārt un paskatīties, varbūt ir kaut kāda cita ieeja. Jā. Nu tā, mēs saņemam sodus 3000 eiro, jā, un nevaram neko sakartot, jo ārkārtēja situācija, viņi vienkārši saņem, o, pašvaldības policijas tev, čau, Džeki, a kā var tikt iekšā? Jā, kas? Diviem dienā. Ā, līdz diviem šodien viņi strādā, jā. A kādā jautājumā? Man pie Pavlova bija. Manuprāt, Pavlovs vilto dokumentus,
un vilto potenciālu sodu. Šodien saņēmu no sava īpašuma tādu fotografiju, ja? Kā viņa piesarņot atbraucu un nifigā tur nestāvēja. Tā, ka tajā direkcijā jūs tāpat vien netiek, kad jums jāpazvana uz numuru. Aha. Tur viņi varbūt ir kaut kāds Nu labi. Jā, es redzēju. Nu, paldies tev liels, jā. Nu, lūk, jā, tad situācija ir tāda, ka tikt pie viņiem nav iespējams. Jaunieši šeit strādā pašvaldības policija, viņi pateica man, ka līdz diviem. Nu, vat tāda ir situācija. Protams, viņi atrisināsies mana labā, bet es domāju, ka jāsāk viņus, jāsāk piespiest sistēmu līdz galam risināt tādas situācijas un ne tikai sodīt, bet apcietināt, jā, par tādiem nozīgumiem, kā dokumentu viltošana, situāciju viltošana. Jā, un es domāju, ka neesmu es viens cietušais no tādas situācijas. Es domāju, ka ļoti daudzi cilvēki, jā, īpaši varbūt juridiskas personas, kuriem nav, īpaši ārzemju investori, kuriem nav iespējas izbraukt uz vietu uzreiz un nofiksēt vai dokumentēt esošo situāciju. Jā, nu, bet nu, kā jūs redzat, kā jūs redzat, situācija tāda, kāda viņa ir. Dalamies, apspriežam, jā, un tad es turēšu lietas kursā, kā man šī situācija beigsies. Liels paldies, un dalamies ar video, kā Rīgas dome vilto dokumentus un vilto situācijas, lai izspiest no iedzīvotājiem naudu.